liquid spirit. Liquid spirit. Labrīt, mēs esam Rīga plāzā. Kopā esmu šodien ar burvīgu modeli Angeliku un mana komanda. Diemžēl nevarēju šodien tikt, lai palīdzētu man veidot 250 eiro vērtību komplektu. Un tēma mums šodien ir sudraba kāzu jubilēja. Tas nozīmē, ka cilvēki nodzīvoja kopā laulība 25 gadus. Mums ir atkal noveicies kārtējo reizi ar modelīti. Modelīti ir fantastiska. Un es domāju tā, es nezinu, kā būs ar Denisu. Bet man ir tā, ka man ir 50 gadi un šogad mēs ar Antru esam kopā 25 gadus. Tā kā, es ģērbjos un es droši vien ģērbšu tādu, piedodiet. Varbūt būs, es nezinu, kā Denisis par tādām lietām varētu zināt, bet es jau zinu gan. Es esmu tieši mērķa auditorija. Šī ir trendīgākā sezona krāsa, kas būs aktuāla arī pavasarī. Tas maksā 4,90 €. Diemžēl tas īsti šodien nederētu. Es ceru, ka man nav tik slimi cilvēki komanda, kuri varētu atspēlēties. Reizam vajag ekonomēt laiku, var paskatīties, kas ir salikts uz kronšteina, kur ir savāktas mantas no pielaikošanas kabīne. Labdien! Prieks jūs redzēt veselas dzīves par pilnas saprašanas. Nezvēl man tā brājasīva atnāca toreiz pēc tās kleitas, to 42. Skatīties vai neatnāca. Kusties, mums ir pusstunda. Es nevaru stāt. Saģērbam kaut kā denisiski. Jo Denisis noteikti uz restorānu vilkt savai mīļotāju šādu džemperi. Botas. Un botas, jā, kā vienmēr. Tas piestāvētu Melbardas kundzei, kas ir mūsu esoša kultūras ministre. Nē, viņa nepiestāvē, tad viņa tādu izvēlētas pati. Es tagad aktīvi skatos Sex and the City, un tur vienai sievietei bija viss balts vienmēr. Labi, mēram tālāk. To balto, jā? Balto un to melno. Tu tiešām gribi iet citur? Nejam. Es domāju, to montonu mēģinātu. Nejam. Klausies, mums vajag kaut kādu šausmīgu juteklisku blūzīti. Mēs jau gājām prom, nekā nepaņem ieraudzījumu uz manikēnu uzvilktas vārgas. Izskatās baigi okei. Tā, ejiet, velciet visu mugurā, nekavējoties. Un tad taurējiet, mēs pieiesim. Taurējiet. Es tomēr par to balto kleitu. Tad ar pērlēm un man patīk šis tāds materiāls mazliet. Jā, mēs ejam tagad meklēt kurpes. 99, mums vajag kaut kā 50 eiro labāk. Nesmuki, jā. Tāpēc ceļam uz augšu, viņš būs ļoti skaisti kleiti. Ļoti smuki būs. Jā, ir okei, redzi. Ko tu saki? Ko tu saki? Labi. Atzīsties. Atzīsties, ka esmu tieši divdos. Nekā, nē, bet smuki, nekur. Saprat, nav tā sajūta, ka vilkt. Un tad prasā, zini, kas ir viņai tās vilks? Pagarbu kaut kādu maz aprocīt vai kaut ko uz auskas kaut kādas? Nu, es par melno. Jā, okei. Varam ņemt. Jā. Tā te ir aprocis, domā? Jā. A kā viņi uzliek? Vienkārši. Bet šitā te un varak nevien. Vienkārši tā pavarā. Tad, kur ir zelta. Zelta, dīzāk zelta. A, tas, ka tur bija tie zelta arī. Jā, jā, jā. Mēs esam apguvuši visu budžetu. Un sanāca diezgan klasisks komplekts. Melns, baltas ar sarkano. Kalpos ilgi jebkura garderobā. Un piestāv Angelīkai, manuprāt. Man patīk šis process. Pirmkārt, tiešām tāpēc, ka man tika nestas daudzas klētas, ja, ko es parasti pati tā nedaru un neeksperimentēju. Mums ļoti pārsteidza viņas darbs. Viņa strādā ar Eivonā, un tad, kad vēl paprasījām, kāds ir tavs īstais darbs, viņa teica, ka strādā 20 gadus jau policijā. Un sievietes policists, tas ir kaut kas foršs. Nu, nevar noslēpt līdzību ar valsts pirmo lēdiju. Mēs gribam tomēr parādīt, kā vajadzētu ģērbties valsts pirmajai ledijai nosacīti. Ja? Un tā kā taks ir mīļoto, viņa dodās uz restorānu, mēs viņu taisījām galmīgi, neuzkrītošu, bet bez šaubām grēznu.